Re! Viss ēters ir te! Hands up, jeb rokas augšā, ir Agnietes Lisičkinaitas dejas performance, kuru mākslinieci piedzīvo kopā ar skatītājiem. Performances laikā Lisičkinaita aicināja apmeklētājus izvēlēties plakātus un ar tiem doties gājienā. Protesti pēc mākslinieces domām ir gan demokrātijas rīks, gan arī agresijas izpausme. Mums vajag iesaistīt jauniešu auditoriju, lai viņi neaizmirstu parādīt savu viedokli, runātu par to, kas viņiem svarīgs. Bet tāpat es vēlos atgādināt, ka katram viedoklim ir nozīme. Katru reizi, kad vēlies izteikt savu viedokli, tev ir jāapzinās, ka tas var ietekmēt cilvēkus ar pretēju viedokli. Piemēram, ja es saku, ka es balsoju par tradicionālām ģimenēm, tad ir jāsaprot, cik cilvēkus es sāpinu ar savu viedokli. Tāpēc es performancē rokas augšu izmantoju fizisko formātu, kas pēc kāda laika nogurdina un rada sāpes, tas attēlo to, cik grūti ir paust savu viedokli. Es gribu runāt par minoritātēm, par LGBTQ kopienu, par valstīm, kurās ir nepieciešama mūsu balss, piemēram, Eiropā, Ukrainai, Taivānai, Palestīnai. Es gribu, lai cilvēki aizdomātos par to, cik brīžiem drausmīga ir šī pasaule. Lai cilvēki neaizmirstu iet protestos, lai būtu liberāla sabiedrība un tiesības visiem tās pārstāvjiem. Līdzdarboties skatītājus aicina arī projekts Gucci fabrika, vēršot uzmanību uz lietu vērtību. No visiem labi zināmajām rūtotajām tirgus somām tiek veidotas jaunas somas, apģērba gabalu un pat dekorācijas. Mēs gribam lētam piešķirt dārgumu, tā teikt. Ka var arī no pilnīgi lētām lietām uztaisīt kaut ko super krutu. Nu, Gucci tā ir vienkārši parodija par īsto Gucci, kur ir viss ir nenormālākajās sumās, viss ir dārgi un mēs esam lētais variants. Ekvivalents tam visam. Festivāla apmeklētājiem ir iespēja ne tikai līdzdarboties, bet darinājums iegūt arī savā īpašumā, iemainotos pret kādu citu lietu. Mēs nepārdonam neko, lai cilvēki spētu caur citām lietām saprast, cik vērtīgas ir tās, ko mēs taisām. Iespēja līdzdarboties ir līdz pat pēdējai festivāla dienai. Nedēļas nogalē Homo Novus apvērsumā izpaudīsies festivāla jaunākā organizatoru grupa. Pusauģi, kas veido ar nostalģijas tēmu saistītas aktivitātes. Un zvejniece, Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.